Ja par mīnuszīmēm runājam, tad šī nakts visaugstākā ir bijusi Daugavpilī, tur -14,4 grādi, bet nu, turpmākajās naktīs tik augsts jau viss vairs nebūs, un arī dienās pakāpeniski kļūs siltāks, bet nu, tad vairāk par šī brīža situāciju. Jo projām neliels sals šajā rītā pieturas valsts austrumos, tur gaisa temperatūra saglabājas no 0 līdz -6 grādiem, piekrastē gaisa iesils jau līdz +3 grādiem un pūš lēns līdz mērens rietumu puses vējš, līdz ar to vietām arī saglabājas smiglu un dūmaka. Mākoņi šajā rītā ir visai daudz, bet būtiski nokrišņi netiek novēroti. Tomēr dienas laikā valsts austrumos ir gaidāms gan lietus, gan arī slapšnieks, un arī valsts austrumos mākoņu debesīs būs vairāk. Diena lielākoties spēlēcīga, tikai dažbrīd debesis skaidrosies, bet šodien dienā būs arī diezgan silts, jo gaisa temperatūra būs no +1 grāda valsts austrumos līdz +5, +6 grādiem Kuršzemē un arī Zemgalē.